Re, viss ēters ir te! Partijas, kas vēlas piedalīties 14. Saeimas vēlēšanās, aktīvāk sākušas mērot ceļu uz Centrālo vēlēšanu komisiju, lai iesniegtu deputātu kandidātu sarakstus. Lai to izdarītu, atlikusi vēl nedēļa. Šodien tika iesniegti divi saraksti, un par vienu no tiem apvienoto sarakstu turpina Madara Līcīte. Trīs partiju – Latvijas zaļās partijas, Latvijas reģiona apvienības un Liepājas partijas biedri – startē no viena apvienotā saraksta. Apvienības līderis Rīgā ir Saeimas deputāts Didzis Šmits, vicemēra pirmais numurs Rīgas vicemēram Edvardam Smiltēnam. Šī ir komanda, kas spēja risināt vislielākos izaicinājumus, kas šobrīd ir priekšā Latvijai jau sākot no rudens, jau faktiski šobrīd. Otrs – šis saraksts. Un es tiešām esmu lepns, ka mums to izdevās izdarīt, pārstāv pilnīgi visu Latviju. Katru novadu, katru pilsētu. Apvienības prioritāte ir droši efektīva valsts pārvalde un augoša zaļa ekonomika. Nepieciešamības gadījumā kandidāti programmā iesaka rīkoties kā Vatikānā vēlot pāvestu. Kamēr nav pieņemts lēmums, no telpas neviens ārā nenāk. Šobrīd tas ir ļoti, ļoti svarīgi, lai būtu šie profesionāļi iesaisti, kas man šobrīd dod to pārliecību par to, ka ieklausoties un varbūt veidojot līdzīgi, kā tas varbūt ir daudzās citās valstīs, kā piemēru var pieminēt arī Somiju, kur uzņēmēji, kas rūpējās par savas valsts drošību, nāk ar priekšlikumiem pie valsts vadības, un valsts vadība ieklausās viņos. Partijas sarakstu līderi Latgalē bijušais Saeimas deputāts Juris Viļums, Kurzemē ekspremjers Māris Kučinskis, Zemgalē Saeimas deputāts Edgars Tavars, kandidātu vidū vairāk uzņēmēji, kultūras darbinieki un pašvaldību deputāti. Mūsu sarakstā ir cienījami cilvēki, kuri sevi jau ir pierādījuši. Un arī mēs noteikti nebūsim populistiski. Mēs runāsim par reāliem darbiem, reālām lietām, tām, kas cilvēkiem rūp un ir nepieciešamas. Apvienotā saraksta premjeram at kandidāts ir uzņēmējs un arhitekts Uldis Pīlēns, kurš pats vēlēšanās nekandidē. No apvienotā saraksta vēlēšanām pieteikti 115 kandidāti. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.